Re, viss ēters ir te! Vēsturiski Lucavas sala uzņēmusi dažādus festivālus un mūzikas superzvaigznes. Foo Fighters, Ed Sheerans, Rammstein un sarakstu var turpināt ilgi. Tagad uz šejieni pēc 13 gadiem salacgrīvā un 2 gadu klusuma pauzes pārcēlies arī populārās mūzikas un mākslas festivāls Pozitivus. Šoreiz bez diennakts koncertiem un programmu balstot hip-hopā un rapā. Hip-hops ir, un raps ir galvenie nu, žanri šobrīd pasaulē, vadošie žanri, tāpēc vienkārši tam festivālam ir jāsekot tam līdzi. Un, manuprāt, tā ir baigi svarīga lieta, tad, ko viņi dara šobrīd, tas virziens, kas ir uzsākts šobrīd. Daudzās valstīs notiek festivāli galvaspilsētā, uz vienu tādus bija Berlīnē, Lollapalūzā. Tur vispār 11. Vakarā viss beidzās, lai apkārtējiem nav trokšņi. Tikai es teiktu, ka man tas muzikālais line-ups tanī festivālā nu, bija tāds lielāks, tā teikt, tā auditorija bija izvērstāka, ka šobrīd man ir sajūta, ka jauna vieta ir viss tāds mazāks un gribējās tomēr to daudzveidību arī line-upā. Kopš es atceros Pozitivus un vispār tā, tas priekšstats par festivāliem bieži vien saistās ar roku mūziku, kur ir kaut kādi piejaukumi. Un šobrīd, acīm redzot, mēs atrodamies uz tās sliekšņa, kur tas pilnīgi nomainās. Šajā ziņā gandrīz žanriski vienveidīgajā programmā izcēlās pašmāja grupa šī gada debitanti festivālā Citi zēni. Mums personīgi vislabākais brīdis bija tas, kurā mēs beidzot dabūjām iziet uz tās skatuves, jo Pozitivus katram latviešu mūziķim tas ir tā ir tāda atzīme to, kas esmu bijis, un mēs esam uzstājies, un šodien mums notika tā atzīme. Citi zēni ir bijuši Pozitivusā. Jā, plus vēl mēs liela daļa īstumā pirmo reizi vispār esam Pozitivusā. Tā kā tā mums gan debija, gan Pozitivusā vienkārši tusiņu ziņā, gan arī mēs zaudējam Pozitivus nevainību. Mēs esam skatuvs bijuši šeit, jā. Pirms festivāla rīkotāji prognozēja, ka Pozitivus galvaspilsētā varētu apmeklēt ap 20 tūkstošiem cilvēku dienā. Es uz festivālu atbraucu, lai dzirdētu A$AP Rocky. Es biju ārkārtīgi pārsteigta, ka jūs viņu esat dabūjuši uz Rīgu. Tas ir lieliski. Man ļoti patīk festivāls Latvija un Rīga. Tā ir ļoti skaista. Manuprāt, diezgan laba ideja. Es esmu pārsteigta, ka ir tik daudz cilvēki. Jo likās, ka tā salacgrīva tas ir tāda vērtība. Bet ir ļoti forši. Tuvu mājām, redzēt ar kājām. Es ļoti mīlu šo festivālu. Rīgai piestāv, bet šeit ir ļoti viegli pazaudēt cilvēkus, ļoti daudz, ļoti viegli pazaudēt draugus. Vienkārši visi cilvēki piedzeras un nevar atrast viņus. Es domāju, pēc gada viņš būs apakaļ salacgrīvā. Tā kā, man liekas, šis bija, es tiešām nezinu īstumā iemesla, kāpēc šeit noteikti tā kā notiek, bet es domāju, ka bez... Malāc. Festivāla iespaidus, mūziku un atmosfēru tvēra arī Zana Brikmane, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.